Re, viss ēters ir te! Šobrīd debesis pārsvarā ir apmākušās vietām arī nedaudz līst, un gaisa temperatūra mazliet augstāk ir Kurzemē un valsts centrālajā daļā ap plus 5, plus 7 grādiem, savukārt Austrum Latvijā gaisa temperatūra ap plus 4, plus 5. Saglabājas arī vēja brāzmas, piekrastē tas ir mazliet spēcīgāks līdz 14 metriem sekundē. Dienā gaiss mazliet iesils, tiesa gan... Tikai nedaudz gaisa temperatūra atšķirsies, kāda tā ir šajā brīdī, plus 6, plus 8 Kurzemē, ap 6-7 grādiem Rīgā un Zemgalē, no 5 līdz 6 Austrum Latvijā. Diena gaidāma apmākusies, daudz vieta līs arī dienas izskaņā, un mazliet intensīvāks Lietavas tiek prognozēts Kurzemē un arī vietām Vidzemes pusē. Vēja brāzmas piekrastē līdz pat 18 metriem sekundē, citviet valstī līdz 12-13 metriem sekundē. Ilgos mēs arī kāds laiks gaidāms galvaspilsētā, un lai arī šajā grafikā redzam, ka lietus nav gaidāms un saulīt uzspīdēs, saules kopumā būs ļoti maz, un ja šajās konkrētajās stundās lietus netiek prognozēts, tad kopumā galvaspilsētā dienas gaitā arī ik pa brīdim līs, un gaisa temperatūra paaugstināsies ap plus 5, plus 7 grādiem, savukārt vakar pusē kļūs vēsāks, gaisa atdzisīs līdz plus 4.